1948. Gada pavasarī Vācijā Jāzeps Vītols dāvina savu pēdējo uzrakstīto dziesmu Kalējs Zuikas vīru korim. Roberts Zuika saka: Pār visām zemītēm skaista mūsu tēvu zeme, ar visiem līdumiem, ar visiem purvu purviņiem, ar jūrām, Daugavas un Gaujas viļojošiem ūdeņiem un daudziem ezeru spoguļiem. Kad dziesmu Dievs pār tavu galvu iet, tad krāj to spēku, ko viņš dala, jo dziesma ir spēks. Lai skan Jāzepa Vītola Kalējs ar Kārļa Skalbas vārdiem. Virsdiriģents Ivars Cingus. Suminām goda virsdiriģentu Robertu Zuiku viņa simtgadē. Say.
viceprezidents Robert Zuica. Mūžam zili. Emīla Dārziņa mūzika, Kārļa Skalbes vārdi. Pirmo reizi virsdiriģenta godā Roberts Liepiņš.